Paldies arī muklāja agrākajiem dziedātājiem, kuri pievienojās jaunu fabrikas meitenes dziesmu, jeb meitenes dzīsmu, un tieši tāpat arī vairākas citas latgaliešu tautas dziesmas jūs varat noklausīties kompaktiskā ar laimiņu runojot, kas tātad būs iegādājums arī starprīdī un pēc koncerta. Un tieši tāpat, ja jūs koncerta laikā, pirmās vai otrās daļas laikā vēlaties korim teikt kādus apsveikuma vārdus, tad droši dariet mums to zināmu un iespēja arī par to atzīmēties kora ļoti nozīmīgā kopoto rakstu sējumā, jeb dienas grāmatā. Un pirms koncerta divi drosminieki jau to pagova izdarīt, tāpēc tā kā svētki ir jāsvin un dzīve ir jāsvin, tad es ļoti gribētu aicināt pirmo sveicēju, kas mums ir kultūras un tautas mākslas centrs Ritums kamerkoris vidus. Lūdzu, droši, esat aicināti. Zinu, ka bija, jo... Labvakar. Labvakar. Runā kā ar kuģiem un laivām esot tā, kā nosauksi, tā peldēs. Vai kolektīviem ir tāpat? Šķiet, ka jā, piekritīsiet, ka kormūzika vai kordziedāšana no ievelka tā kā muklājā. Un tad mēs savā muklājā drusku aizgājām paskatīties, kas tad muklājā notiek, un šo to salasījām. Nu, paskatījāmies, kas tad dzīvo tajā muklājā. Nu, tad te drusku no sūnām, drusku no dzērvenēm, vienu vārdi atradām arī. Nu, tad jums tas kopīgai lietošanai. Nākamos 30, 30, 30 un daudz punkts. Lai veicas! Paldies un droši sekojiet šim piemēram. Bet šī gada jūnija beigās muklājs atkal metīs sev kādu izaicinājumu. Dosies uz konkursu Polijas pilsētā Krakovā, repertoāram kabatā liekot speciāli konkursam radītu darbu. Un te jāmin jau veiksmīgā sadarbība ar komponisti Agnetu Krilovu Bērziņu. Nemainīga ir bijusi arī vēl kāda muklāja tradīcija, proti pirms došanās uz konkursiem ārzemēs šis repertoārs tiek atrādīts tiem, kas paliek īkšķus turēt tepat mājās. Un kur nu vēl graznāka konkursa repertoāra atrādīšana, ja ne 30 gadu jubilejas koncerta reizē. Tāpēc pirms skaņdarbu dzird žūrija Polijā, kā pirmie, to dzirdēsiet jūs. Agneta Krilova Bērziņa Deo Meo, pirmais skaņojums. Solo Ralfs Šmitbergs un Agneta Krilova Bērziņa. Diriģē kamerkora muklājas mākslinieciskais vadītājs Jānis Kokins. Thank you.